Nu ko, labdien! Šodien sadarbībā ar Baltijas e-sport līgu izaicināšu pāris cilvēkus uz PlayStation spēli. Uz PlayStation viņi spēlēs rallyju, bet būs divi uzdevumi. Pirmais uzdevums būs rekurs šeit. Četras glāzes. Pirmajā ieliec no šīs pudeles pilnu glāzi, un tad pārnēs līdz pat pēdējai. Pēdējo glāzi izdzers. Šeit apsēdīsies uz krēsla un uzspiedīs X-iņu, lai sāktu trasi. Tev noteikti uzdos visādas jautājumas, arī pa vidnam varbūt es kādu jautājumu, un tev uz viņiem jāatbild paralēli. Gatavs jautājums. Pēdējā valsts, kur tu esi bijis bet aizceļojis, nevis tā kā varbūt tīra sportu, bet pats tā kā atvaļinājumā. Pēdējā valsts? Francija. Ko darīja Francijā? Parīzē bija vai? Es biju Parīzē, jā. Wow, labs vienājums. No vieni? Nē, nopiet, jā. Jā, mēs sielu aizgājām. Ko bija atpakaļ gaida? Jā. Aizgājām uz Disneylandu un uz Verseļu aizbraucām. Baigi labi. Nu, es tā uzsveru. A tu Eiffel turnī augšā bija restorāna? Es neesmu bijis Eiffel turnī augšā. Kad es aizgāju un redzēju to rindu, kas ir uz to Eiffel turnī augšu, kas brauc, man vairs negribēju izbraukt. Es varu salauzt mašīnu tā, ka viņa vairs neiet. Jā. Tavs. Ar hokejistiem kopā spēlēt hokeju, plēšu vai kāds konsolītis? Plēšu, hoķi. Man liekas, vairāk sanācis ir futbolu, fifiņu uzspēlēt nekā plēšu, bet vispār es ar savu draugu, jā, mēs uzspēlējam kopā, jā. Mēs pat vienā komandā uzspēlējam. Sieva? Sieva... Hokeju, nē? Nē, sieva hokeju, nē. Mēs ar sievu uzspēlējam Hitmanu kopā. Hitmans bija baltajā maskā čalis vai kā tur bija? Nē, Hitmans ir uzvalkā. Jā, tas pats Hitmans, jā. Zin, ko es numaru, ka hokejisti vispār kā tādi, jā, viņi ir attiecīgi cilvēki. Salīdzot attiecību, tā kā komanda, kad es runāju citiem hokejistiem, principā par kādiem 25 no 27. Pagā, basketbolisti, nā? Nē. Nopien, jā? Nu, nē. Jā, varbūt arī, bet nē, hokejisti citādāk, man liekas, citādāk suka. Nu jā, arī mēs tās sievas vienkārši atrodam tāds, mēs vienkārši mākam meklēt citu. Kur tu atrodam? A, kur jūs meklējāt, jā? Kur mēs meklējām? Mums bija... Kur hokejisti? Pārsvarā, tās ir fanes jūsu, kas bija tribīnēs vai arī kaut kā savādāk? Nu tā, teiksim, no čomiem tuvākajiem. Mēs spēlējām HK Rīgā, un man draugs bija kopā ar vienu no to dvīnes dziedātājām. Tās ir tās mazās fašās? Ar Katrīnu, jā. Un viena no tām ir manē. Paga, tu esi ar dvīni to? Jā. Super. Redz, ko nozīmē, ka nav Instagrams, jā? Vispār neviens neko nezinu. Jā. Vai labi, kāpēc to mainu? Nu jā, un mēs gājām uz komandas tā kā partiju, noslēgumu, komandas beidzās mums sezonu, un tur mēs arī iepazināmies. Jā, es un vēl joprojām kopā. Precējušies mums vēl prāvi kopā? Nu jā, bet... Viņai nav jauna? Būt zinās, ka tas... Ā, un tagad jāizslēdz ātri, tev laiks ir ārā. Jūs, mums ir viena varena jauka diena, es teikšu, kā ir hetrikā, ne? Jā. Mums ir PlayStation studija. Un mums ir sunīši. Cik ir? 1, 2, 3 un 4. Kāpēc neesmu gatavs? Viņš ir zārti, ne? Šī ideja ir ļoti gudra, viņi tā kā ir trenēt, dresēt, nu, kas tā kā staigā līzi, jā? Jā? Viss cieņi. Nu jā, to tad mēs ištakot detaļus. Vai būtu paturēt viņu vai kā? Līzi! Čiki! Jā. Sākam.
līdz malām, jā. Mhm. Tā ir kaudzīt, jā? Jā. Taktika, ja tu izlaiķi garām, tu mazāk jādara. Sadzīvs ir dzīve. Es esmu tikus mēģinu, kur tā kā uzvārts ir. Te ir lācis un viņai, piemēram, ir gaņas. Tas būtu interesanti, tad dzīve varētu. Pirmais tam jāpacētas un tad Laila Zaķa lāca. Jo. Paigas kā. Nā, tas būtu interesanti it kā. Bet tad būtu interesantāk uzvārts, piemēram, Maiga vai Lielā vai Maiga kā tā. Lāca? Maiga lāca, jā, vai arī... Es zinu, vien vērtu, kur uzvārts ir Resne lāca. Vismaz diviet baigi dēlps ar bērķi, pēc tam, nu tā... Resnes bija lācis. Resnes lācis. 18. Torsion right 5 tightens to 4. Left 3 tight over bump, don't cut. To finish.